Nu, teiksim, es nevarēju izbraukt no šīs savas zemes. Tur bija izredzētie, kuriem bija atļauts. Ja? Un arī šausmīgi daudz priekšnoteikumu, un tā tālāk, un naudas arī nebija šitas valiūtas. Līdzi deva, man liekas, $50 katram. Un tad daži ēda suņu un kaķu barību Parīzē. Tāpēc, ka citam nekam, nu, gribējas kaut ko nopirkt, ja? Un $50 visā, ja? Nu, bet, nu... Nu, es jūs provocēju to lasīšanu, ka mums jāuz svešas dzīves. Nu, un toreiz teica, Padomju Savienība vislielākā lasītāju zemē. Un pēc tam kaut kas pateica, jā, tā vieta, lai dzīvotu, mēs lasījām. Un varbūt tā arī dalēji bija, bet arī dzīvojam. Nu, ko tur dar? Bērni tomēr radījās, tas nozīmē, ka mīlestība bija, un cilvēki dzīvi bija, un viņiem visas tas problēmas, ne visas. Jums, diemžēl, ārkārtīgi daudz jaunu problēmu, kuru nebija. Es lielāko mūža daļu dzīvoju citā pasaulē. Tur nebija tāda terorizma, tur nebija tā, ka tu lidoji uz to pašu Parīzi, uz to pašu, nezinu, Lisabonu vai Vilnu pat, un nezinu, vai tu dzīves atgriezīsies vai ne, tāpēc, ka tas attiecas uz jebkuru cilvēku. Absolūti. Tā ir bīstamākā pasaulē nekā bija, diemžēl. Un toreiz es varu no upes dzert ūdeni. Tas nav iespējami tagad. Bet pirmais dzējojoties, ko es atceros, bija rakstīts kādai meitenei. Mums bija tikai puiši skolā. Bija vīriešu skolas un sīviešu skolas. Un mums tikai divas reizes gada atbrauca meitenes no 36. Maskavas skolas. Un tā bija tāda laimi. Un kā viņa smaržo? No mums tikai ar sviebriem, ar tu bija. Un tad bija pasītka, un mēs rakstījām zīmītes, un es jau varu tikai atkārtot, tāpēc, ka tā zīmīte mūžīgi paliks tā, kā bija. Ja, tāda, kā bija, ja? Bet tas krīviski, ja verbļūt, vas ļubļū, co mne čūdīca, vai verbļūdīca. Bet, nu, pārtūko, liega. Tas būtu latviski. Kāds būtu latviski? Tātad... Neviens krieviski, protams. Kā jums ir, kurš mācās krievologi? Vai pārtūkoties? Tātad es esmu kamerīgs. Es jūs mīlu. Un man visu laiku liekas, ka jūs kamerīgs. Jūs esat mana kamerī. Jā. Kamerīlē, ne? Tālāk. Jā, apmēram tā, bet sklādā. Bet ar atskaļu. Jā. Nu, vai... На вопрос упорный наш, а какой у вас там наш, вы смолчали очень тонко, но я знаю, вы трехтонко. Слушаю, вести вакай мейтенный, но виса, я кастурбия, он руна бие пар лику свару. Он ари томер вилганта сакари. Ну вот, bet, protams, kuligāniski, un neviena no tām meitinām vairs nekād nevienu skatienu uz mani. Nevēl tie.